Žēlastība jums un miers no Dieva mums Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 21. Nodaļā no 1. Līdz 11. Pantā. Kad tie tuvojās Jeruzalemei un nonāca Bētfagē pie Olīvu kalna, Jēzus sūtīja divus mācekļus un tiem sacīja, dodieties uz ciemu, kas jūs priekšā. Tur jūs tūlīt atradīsiet ēzeļu mātu piesiet un ēzelīt līdz ar viņu. Atraisiet tos un vediet pie manis. Ja kāds jums ko teiks, tad sakiet, kungam to vajag. Un viņš tūdaļ tos atlas. Bet tas notika, lai piepildītos, ko kungs caur pravieti ir sacījis, sakiet cijānas meitai, redzi tavs ķēniņš nāk pie tevis, lēnprātīgs, jādams uz ēzeļu, uz jūga ēzeļu mātes kumeni. Mācekļi aizgāja un darīja, kā Jēzus tiem bija pavēlējis. Tie atveda ēzeļu mātu un ēzelītu, uzklāja tiem savas drēbes, un Jēzus uzsēdās virsū. Daudz ļaužu izklāja savas drēbes uz ceļa, bet citi cirta kokiem zārus un klāja tos uz ceļa. Bet ļaužu būlis, kas gāja viņam gan pa priekšu, gan nopakaļ, sauca Ozianna Dāvida dēlā, svētīts, kas nāk kunga vārdā, Ozianna augstībā. Un viņam ienākot Jeruzalemē, visa pilsēta sakustējās, kas viņš tāds? Bet ļaudis būlī atbildēja, viņš ir pravietis Jēzus, tas no Nācaretes Galilejā. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atver mūsu sirdis un mūsu prātus iepratīt Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir, būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Tajās dienās Jeruzalemē uz Paskās svētkiem sapulcējušies svētceļnieki piedzīvoja divus svinības gājienus. Viens jau par tradicionāli kļuvušais visiem bija labi zināms. Tā bija Romas prokurātora Poncija Pilāta gadskārtējā triumfālā iejāšana pilsētā pirms svētku laikā. Ar mērķi atgādināt, ka impērija aizvien ir visu lietu noteicēja un kārtotāja šajā nomaļajā provincē. Noraugoties militārā spēka demonstrēšanā, visiem bija skaidrs, kāda veida varu pārstāvēja Pilāts. Ja Paskā svētku uzdevums bija vienmēr atgādināt par izglābšanos no Ēģiptes verdzības, tad Pilāta un Romas impērijas klātbūtne bija liecība, ka tautai atkal ir nepieciešama atbrīvošana. Tai atkal ir savi apspiedēji, atkal savs faraons pēdējās. Taču vienlaikus tieši Paskā svētku svinēšana sniedza cerību un deva spēku pastāvēt, jo lika atcerēties, ka Dievs ir lielāks par visiem faraoniem un impērijām. Jautājums nebija vai, bet kā. Un vēl visus droši vien interesēja, kādus līdzekļus šoreiz Dievs izmantos, lai atbrīvotu savu tautu. Reiz tas bija Mozus, tad persiešu valdnieks Tīrs, starterību periodā tie bija vēlāk brāļi Makabeji, bet kurš šoreiz būs Dieva izredzētājs? Varbūt tieši tādas domas raisījās svētceļnieku galvās, kad viņi tajās dienās gluži negaidīti piedzīvoja vēl vienu svinīgu ienākšanu Jeruzalemē. Neapšaubām, Jēzus iejāšana pilsētā bija pavisam citādāka nekā tā, ko
iedzīvotāji bija pieraduši skatīt katru gadu. Pirmkārt, tā simboliski bija daudz piesātinātāk, atpazīstamāk un tādējādi emocionāli spēcīgāk. Un otrkārt, tai bija pilnīgi atšķirīgs vēstījums. Sākot jau ar to, ka Jēzus gājiens sākās Eļļas kalnā, jeb Olīvu kalnā, kas saskaņā ar vecās derības pravietojumiem bija vieta, no kuras pats Dievs sāks cīņu par jaunas valstības nodibināšanu, jaunas pasaules radīšanu. Un Zaharijas grāmata jau bija iezīmējusi šīs jaunās pasaules jaunā laikmeta kārtība. Līksmo varena Cijānas meita, klaidā Jeruzalemes meita, redz tavs ķēniņš pie tevis nāk, viņš ir taisns un glābējs, pazemīgs, uz ēzeļjā, uz ēzeļmantas kumē. Es iznīdēšu Efraima ratus un Jeruzalemes zirgus, tiks iznīdēta kara lopu un tautām pavēlēts miers. Viņa valstība no jūras līdz jūrai un no upes līdz zemes malai. Zīmīgi, ka tas, ka Zaharijam ir tikai tāds ebreju dzejas elements, proti, ka viena doma tiek izteikta divos mazliet atšķirīgos veidos, šajā gadījumā, ka ķēniņš jās uz ēzeļu manas kumeļu, Mateja evaņģēlijā tas iegūst pavisam tādu reālismu. Jēzum patiešām tiek sagādāti divi dzīvi, gan ēzeļmāte, gan ēzelītes. Un tas vēl vairāk izceļ Zaharijas pravietojumu būtību. Šeit Jeruzalemē tuvojas kāds valdnieks, kurš pārvietojas ar ēzeļmātu un ēzelītu, kuram vēl vajadzīgs mātes piens, kurš izjūt savas mātes gādību. Citiem vārdiem, Jēzus nemēģina pārspēt Pilāta militāro parādu. Tieši otrādi. Arī uz viņu raugoties, visiem ir pilnīgi skaidrs, kāda veida, kāda rakstura vārdu pārstāv Jēzus. Jā, pravietis Jesaja jau savu laiku rakstīja, ka tad, kad Dievs tuvojas, visas ielejas to aizvērtas, visi kalni un pakalni nolīdzināti, nelīdzenais to līdzenis un raufjais glūts. Taču tas viss notiek ne ar spēku, ne brutāli, ne jau visu tur saspridzinot un nošķūrējot ar gulzē. Redzi, tas ir mans kalns, es viņu stipri, mans izredzētais, kas manai dvēselē bija. Es viņam devu savu garu. Viņš nesīs tautām tiesu. Viņš nebrēks un neklējās. Ielās nedzirdēs viņa balss. Aizlaustu niedri viņš nenolauzīs. Kvēlošu degli viņš nenodzēsies. Uzticīgi viņš nesīs tiesu. Dieva īstenotā atbrīvošana nenotiek caur to, ka kāds iebrāžas pilsētā un apšauj, izārda, nopost visu apkārt, neatstādams akmeni uz akmenis, un beigās pasludin to par atbrīvošanu. Tikai vairs nav īsti skaidrs, no kā tieši atbrīvot, jo tur vairs nav nevienas dzīves dvēseles. Dieva darbības dinamika ir pavisam cita. Dievs tā pasauli mīlēja, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīve. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē nevis, lai tas pasauli tiesā, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābt. Tiesas spriedums ir tāds, ka gaisa ir nākusi pasaulē, bet cilvēki bija iemīlējuši tumsu vairāk nekā gaisa, tādēļ, ka viņu darbi bija ļauni. Jā, pēc iejāšanas Jeruzalemē un ierašanās templī, apgāžot naudas mījēju galvas un izdzenājot pārdošanai domātos upurdzīvniekus, Jēzus bija skarbs,
savos vārdos un rīcībā. Taču tikai tik tālu, lai atgādinātu, ka vieta, kas sākotnēji bija paredzēta kā lūkšanu vieta visām tautām, visiem cilvēkiem, bija pārtapusi par laupītāju vietu, par vietu, kur pravieši Jeremijas vārdiem runājot, vairs netiek spriesta taisni tiesa, kur tiek apspiesti svešinieki, bāreņi, apaļas, proti cilvēki, kas nevar paši sevi aizstāt, kur tiek izlietas nevainīgs asins, kur Dievs tiek aizstāts ar paši izdomātiem augiem. Jāceras, ka templis seno jūdu domāšanā bija visas Dieva radītās pasaules tāds mikromodelis. Proti, tas, kas notiek templī, ir tikai atspulgs no tā, kas notiek pasaulē. Jeb otrā, tas, ko cilvēks pieļauj ikdienā, agri vai vēl, kļūst par normu arī templī. Tas liek mums jautāt, kas mums ir šī pasaule? Vai tā ir vieta, kurā mācīties dzīvot kopā un pateikties radītājiem par visu, ko varam baudīt? Vai arī tā ir kļūst par vietu, kur katrs cīnās par savu īpašo lomu, vietu, amatu, apkarojot viens otru? Taču kā tieši ir jānotiek tautas atbrīvošanai? Kā jānotiek tautas iziešanai no verdzības? Varbūt kā līdz šim? Ar varu, ar spēku, ar vardarbību. Jo visos iepriekšējos gadījumos tieši tā arī notika. Vai tas bija Mozus, vai persiešu valdnieks Kīrs, vai brāļa Makabeja? Droši vien tā notiek lielākajā daļā gadījumā. Vardarbību revolūcija rezultātā viena diktatūra agrāk vai vēlāk tiek aizstāta ar citu. Bijušie upuri kļūst par varmākām, varmāks par upuriem. Atstumtie par privileģētajiem, privileģētie par atstumtajiem. Saskaitāmie mainās vietā, taču summa no tā nemainās. Jo struktūra, domāšanas paradigma, diemžēl aizvien tāpat. Tieši tādēļ Jēzus nemēģina pārspēt Pilātu. Viņš nejāja vēl lielākā zirgā nekā Pilāts. Viņam nav vēl biezāku un spožāku bruņu nekā Pilāta. Kā viņš pats vēlāk sacīs Romas prokurātoram, mana valstība nav šīs pasaules. Jēzus ierašanās Jeruzālēmē ir aicinājums atbrīvošanu un atpestīšanu piedzīvot kā vispirms iekšēji pārmaiņu rezultātu, kam neizbēgam sekos arī ārējās. Bet vispirms tā ir iekšēji pieredze. Jā, viņam ienākot Jeruzālēmē, visa pilsēta sakustējās. Kas viņš tāds? Un lūk arī pirmais impulss. Nav nepieciešami ieroči, karaspēks, fiziska vai administratīva vara, lai liktu cilvēku dvēselē kaut kam sakustēties, kaut kam pamosties. Interesanti, ka tam, kas notika Jeruzālēmē, Mateja evaņģēlijā tiek lietots vārds, ar kuru vēlāk mēģinās aprakstīt Jēzus krusta nāves iespēju. Un redzi, tempļa priekškars tika pārklāts divās daļās no augšas līdz apakšai, un zeme trīcēja, un klintis sašķēlās. Tie ir kādi seismoloģiski procesi. Šo pasauli, dzīvi, cilvēku sirdi, satricinoši procesu un norises. Kam ir jānotiek, lai mūsu sirds sakustētos,
kādām iekšējām spriedzēm dvēseles ziņumos ir jākaisās, lai cilvēkā notiktu viņa sirds zemestrīce. Vai, piemēram, vērojot Pilāta ikgadējo militārās varas demonstrēšanu, cilvēkos kaut kas sakustējās? Visticamāk, jā. Viņos aktivizējās bailes, nāves bailes. Bailes no iznīcības var pārņemt cilvēku dvēseli un aizsniegties līdz pat pašiem dziļumiem. Pilāts to ļoti labi zināja un tieši tādēļ arī izmantoja. Izmantoja, lai atpusinātu, paralizētu, apstādinātu jebkuru iespēju pretestību. Taču redziet, ja reizi cilvēkā ir aktivizētas bailes, ja viņa sirdī ir sākušies šādi seismoloģiski procesi, tie agri vai vēl beidzas ar vulkānisku naidu izvietojumu. Jo tieši naids, dusmas, agresija ir ierosināta baiļu blakus. Pilāts zināja, ka viņš spēlējas ar ugunu, jo naidam iemīt ārdošu, iznīcinošu spēks. Taču bailes bija visefektīvākais Pilāta rīcībā esošais Romas impērijas instruments. Tas sev bija pierādījis neskaitāmu valstu un tautu pakļaušanu. Bet uguni, kā zinām, dažkārt dzēš ar vēl lielāku. Naida apklusināšanai jāuzdzer vēl lielākas bailes. Kas gan rada vēl lielāku naidu, kā apklusināšanai savukārt vajadzīgs un vēl lielākas bailes. Kādu laiku tā, protams, var turpināt. Bet vienā brīdī visu tā sistēmas sabūs. Tāpēc, ka cilvēki nokustu baidīt. Un viņos paliek tikai viens. Un tad tas izārba savā ceļā pilnīgi visu. Tas tad arī ir vardarbīgo revolūciju laiks, kā rezultātā vienas sistēmas radītās bailes un naids. Tiek nomainīts ar citas sistēmas radītām faktiski tādā pašā bailē un naidā. Bet kas sakustējās cilvēkos raugoties uz Jēzus iejāšanu pilsētā? Kādēļ iepriekš kareivi pūsto fanfaru vietā, tagad paši ļaudis bija gatavs saukt un gavēt? Kādēļ Pilāta karognesēja vietā paši ļaudis bija gatavi māt ar palmu zariem? Kādēļ iepriekš ziņnešu izkliepto Pilāta un imperatora titulu vietā, tagad paši ļaudis bija gatavi apliecināt Jēzu par Dāvida dēlu, kas nāk kungu vārdā. Kas tur sakustējās? Un es teiktu, tā bija dzīvības cerība. Pretēji nāves bailē, kas apklusina un paralizē, dzīvības cerība, iedvesma un enerģija. Jā, visticamāk, cilvēku politiskās gaitas attiecībā uz Jēzu nebija pamatotas. Jā, viņu neatkarības sapņi pārliek nereāli. Taču tas, ko viņi bija dzirdējuši par Jēzu, viņa mācība, rīcība, attieksme, tas viss modināja cilvēkos cerību. Mēs vēl neesam pa galu. Dievs vēl ir ar mums. Viņa žēlastība nav mums atstājusi. Tā ir mūsu vidū. Tā joprojām darbojas. Mums vēl ir cerība uz labāku dzīvi. Savukārt, cerības blakus efekts, manuprāt, ir mīlestība. Mīlestība kā veidojošs, radošs spēks.
Jo redziet, kad cilvēkam parādās nākotnes izjūta, viņi ir gatavi sadarboties, pieņemt, respektēt viens otru klātbūtni un pienesumu. Kādēļ mēs, piemēram, joprojām pēc 25 gadiem ar zināmu nostalģiju atceramies, nu teiksim, atpūtas laikus? Cerības, radošās izdomas, vitalitātes, mīlestības, vienotības dēļ. Par nožēlu palmu svētdienai un par nožēlu atmodai, tur piedzīvotais gars netika sagludāts, nekļuva par virzošo enerģiju tālākajos procesos. Un tomēr kaut kas ļoti būtisks tika piedzīvots. Līdzīgi kā tas pārklīsušais priekškars tempī, Jēzus nāves brīdī. Līdzīgi kā Kristus klātbūtnes pieredze, kā to apzinājās divi mācekļi uz Emavas ceļu. Vai mūsu sirds nedega, kad viņš ar mums runāja, rakstus skaidrojot? Ne jau rakstus skaidrošana kā tā, bet Kristus gara klātbūtne lika iedegties šo cilvēku sirdī. Viņos kaut kas dziļš un nozīmīgs bija sakustināts, atmodināts. Tā bija mīlestības pieredze, kuru viņi piepeši apzinājās un izjūta, kad viens otram un tam nejauši sastaptajam svešniekam stāstīja par pēdējo laiku notikumiem Jēzus dzīvē. Citiem vārdiem, Kristus gars, kas dāvā cerību, vitalitāti, radošu spēku, iedrošinājumu, iedvesmu. Tas, manuprāt, ir palmu svētdienas notikuma viens no būtiskākajiem aspektiem, kuru mēs katrā laikā un vietā varam piedzīvot mazliet citādi. Ģimenē, draudzē, sabiedrībā, pasaulē, jo palmu svētdiena aizvien turpinās. Kristus aizvien tuvojas Jeruzalemē, mūsu dzīves galvaspilsētai, mūsu dvēselē. Un šī pieredze joprojām mums ir pieejama. Tā joprojām mums aicina domāt un piedzīvot. Ko nozīmē pestīšana? Atbrīvošana. Ko nozīmē, ka Dievs ir klātesošs un darbojas šajā pasaulē?